Bien, colegio. Buenos días, profesor Ambríver, en camino. Allá, usted. Está usted para dar el bobo de... A usted, rector, se usted que te dice acá. Balvožā ieguldījums ir nenovērtējams. Es gribētu runāt nevis par to, es gribētu runāt par to, ka viņš ir nenovērtēts. Ja jau Kārlis Balvožs nav pat četru, viņš nav pat 100 cilvēku izslēgto cilvēku sastāvā. Jo 100 latviešu personības tajā grāmatā nav Kārļa Balvožā. Un runāt par to, lai viņš tiktu starp četriem izslēgto. Tā, un tad mans temats ir, tā, un kā tu ko darīt, lai iet uz priekšu? Šitā. Jā, jā. Tad tas, ko es stāstīšu, ir arī krievu variantā. Un es esmu vienā internetu žurnālā, un tur es sāku ar šo te bildi. Tā pasaule kāda tiek jau ir gandrīz pilnīgi uzbūvētā. Tas ir tas no Brazīlijas, tas mūris nodalā to bagāto pasauli ar privātiem peldbaseiniem. No tās pasaules, kur dzīvo tie miljoni, kas ir ārpus palikuši šīs pasaules. Tas bija tas, par ko un pret ko arī cīnījās. Vai mēģināja cīnīties Kārlis Balvožs. Tad lūk ir pants no internacionālas himnas. Tas ļoti saskan ar to, ko rakstīja mūsu dzejnieks Jānis Rainis. Un lūk, Kārlis Balvožs visu mūru savās domās un darbos, kā laimību nākotnes valsti. Un tiešām viņš liekās, nu ir viss. Nu tā kā luterāņu mācītājs, kāds viņš bija, tā arī palicis visu mūžu. Vai mēs no tā varam kaut ko tagad mācīties, nu grūti teikt. Bet tad es gribētu runāt tik par to, ka viņu būtu jānovērtē. Tad lūk pirmais, ko jānovērtē, viņa ieguldījums demogrāfija. Viņš savā jau jaunībā saņēma lielāko Krievijas zinātņu akadēmiju, Pēterburga zinātņu akadēmijas balvu. Viņš izanalizēja skaitīšanas rezultātus un dabūja izvadumus no tā, kas bija ļoti svarīgi daudzām plānošanas lietām. Un galvenais, ka viņš ar savu to sastāvu, kāpēc viņš ir, un viņš, tā sakot, kļuva, kāpēc viņš tik augstu tika novērtēts. Pirms tam ar tautas skaitīšanas rezultātiem nodarbojās akadēmiķis Buņakovskis, kas no matemātikas analīzes atcerās, ko šī Buņakovska nevienādība. Tas liels matemātikas bija. Un lūk, Kārlis Balvožs ar saviem rezultātiem pārspēja to matemātiku, kas bija pirms tam impērijas statistiķis. To mēs neesam novērtējuši ar līdz šim, Latvijā to nezina, vai nezina pietiekoši. Izmantojošos materiālus viņš pēc tam kļuva doktora disertāciju taisīja. Te ir interesanti dati. Dati, kas rāda, nu pirmkārt, galvenā, mūsu vērtība ir dzīves ilgums. Tā kā to būtu pēc iespējas jādara, tā sakot, lielāk šo skaidri. Un te ir redzams, ka tajā laikā Baltijas guberņās, Ozdzejskie guberņī, tad bija tas skaidrs, bija pārāks par Krievijas vidējiem datiem un pārāks par Prūsiju un tuvojās Francijas un Anglijas rādītājiem. Tātad es gribētu atkāpjoties dobar sākumā. Tātad man interesi būtu, ka vispār Kārlis Balvožs tiktu ievests kaut vai mūsu ekonomistu
aprite apmācībās. Viņš nav, viņa, viņa darbus nevienā vietā nestudē Latvijā. Tā ka pirmkārt būtu jāpanāk, ka tas būtu. Es pašlaik darbojos Ventspils augstskolā. Nu, un tur nav redzams, ka to varētu dabūt cauri. Tā ka pirmais tas ir galvenais, ka to jādabūt būtu mācību kursos. Nu, vai nu šajā vietā, kas attiec uz demogrāfiju. Visā ziņā šī vieta varbūt viss tā sakot nu, nekaitīgākā. Te tā, es vēlreiz nedaudz atkārtošu to, ko nu, jau te tikai stāstīts. Tā ka galvenais tā pamatdoma bija tajā Cukurnstāta grāmatā, ka jāražoja valsts, jārūpējas par zināmu labumu daudzumu, kas pieejams vienam cilvēkam. Nu, un doma, kas ir arī šodien liekas skaitīga, ka, lai to izdarītu, vajadzētu katram tērēt kādus 5-6 gadus valsts darbā vai valsts plānotā darbā. Tā doma, es domāju, ka viņai šodien aktuāla. Es man liekas, tāda pārliecība man ir, ka tas tiks realizēts. Tas tiks realizēts. Pasaulē. Šī doma, šī pamatdoma tiks realizēta pasaulē. Uz to vietu viss rāda, viss iedus. Tā ka par nākotnes valsts, tā viņa, es uzskaitīšu viņa tos mēģinājumus, kādi bija. Tā ka pirmais mēģinājums nākotnes valsts izmantot bija 5. Gada revolūcija. Tajā laikā viņa tika izdotā. Tā kā kļuva par revolucionāru rokas grāmatu. Nebija tajā laikā nevienas grāmatas, kur stāstīts, ko darīt pēc pirmās tās dienas, kad revolūcija notiks. Lai izskaidrot to lietu, viņš vēl ar savu, nu, arī savu vārdu liekot visarca. Šeit viņš ir kā Atlantikus, bet šeit jau liekot. Viņš izdeva īsu kursu par to pašu nākotnes valsts izskaidroja marksisti ili opšistu najboljšie, kā tur bija. Prezvodicības, jā, man cikot, tā izdeva mazu brošūru, kurā tās domas tika izklāstītas visiem pieņemā valodā, jo tā tiešām grāmatu grūti lasā. Un izdeva speciālu valsts valdības vajadzību, izdeva tādu rokas grāmatu to darīt ar ekonomiju. Ir doma, ka tā laikā viņu Sergijas Vites piedāvāja valdībā, ka apliecība tam ir, ka viņš startu universitātē ieguva maģistra grādu politehnologu. Bet to viņš beigās eksāmenus ir nolicis, bet jau pēc revolūcijas. Un kā viņš tur esot, tā sakot, vismaz tāds fakts ir palicis. Kaut gan es neatradu pierādījumu tam. Tā ka to var vēl jaunieši var mēģināt atrast. Bet tās, ka netieši pierādījums tas, ka viņš speciāli prieš tam vēl varētu ieņemt tādu amatu, Tartu universitātē kārtoja maģistra grādu un dabūja to grādu. Nu, nākošais mēģinājums, kur viņš valsti būvēja. Jau tajā brošūrā 6. Gadā to izdevā. Tur viņš jau runā par ebreju lietām. Un to viņš mēģināja realizēt. 18. Gadā, kad viņš Palestīnas komiteja bija priekšgalā. Šai sakarībā arī doma, es arī netiku gudris, kāpēc Kārļa Bogoža vārds nav Izraēlas vēsturē. Viņam nav laimējības. Es biju pirms, nu jau tagad pusotru gadu atpakaļ, bija Štutgartē, tiku klāt jaunākajam judaika enciklopēdijā izdevumiem seriju. Un atradu, ka tas ir tāpēc, ka to arī darētu studēt. Tas ir tāpēc, ka tajā laikā Berlīnē bija vispasaules sionistu, tāpēc, vai kā teikt, organizācijas.
kad kantons ir galvenais. Un, bet reāli ebreji, kas bija Londonā, tur bija Vaicmans, tie dabūja pie Balfūra rezolūciju, parlamenta lēmumu, ko Balfūrs izgādāja kā par Izraelu, par Palestīnu, kā žīdu, kā tu saucas, nometināšanas, apvešanās vietu. Tādā veidā iznāca, ka cionisti, kas bija Berlīne, tie zaudēja šai cionistu grupai. Un rezultātā galvenais, kas tur bija, galvenais cionistu, galvenais priekš cilvēks bija Lichtenheims. Tajā enciklopēdē, ko es lasīju, atradu, ka Lichtenheims ir nosodīts kā revizionis. Vārsakot, tā cilvēka grupa, kas bija Berlīnē, zaudēja Londonas grupai, un Valonis ir palicis ārpus vēstures. Nu tad ļoti aktīvs Kārlis Balvards bija pēc Vācijas revolūcijas, kas notika gadu pēc. Pēc lielās oktobra revolūcijas Krievijā. Interesanti, ka tajā komisijā bija arī Šumpeter, zināms ekonomis, ko viņš gan nav mēģinājis atcerēties. Te bija arī Hilferdings, ja nekļūnās Hilferdings kļuva par finanses ministru vienmēr kļūstu. Tā kā tad, kad viņš mēģināja Palvaris, gribēja būt it kā aicināts esot uz Veimāras republikas finanses ministra amatu, tad nu, tur viņa neatkarīgo sociāldemokrātu partijas biedris kļuva par ministru un ne Kārlis Balvaris. Jā, un Kārlis Balvaris škiroties no Latvijas uzrakstīja atvadu vēstuli Kārlim Ulmanim, kas ir atšķirīgo. Tur starp citu viņš aicina Kārli Balvaris, Kārli Ulmani aicina, lai ņem par lielu nu, militāru speciālistu Valdemāru Ozolu. Nu jā, gatavojoties ieņemt to amatu, viņš publicēs divas skaistas grāmatiņas, kas attiec par socializācijas savu komisijas darbību. Pirmajā šajā grāmatā viņš ļoti aktīvi piedalījās, bet reāli ar socializāciju nekas ir labs neiznāca. Tad Krievijā pirmais mēģinājums bija pirmā revolūcija, tā piektā gada revolūcija, otrais mēģinājums ir pēc kara, pēc jau oktobra revolūcijas. Nu, te viņam lēmējās, ka viņu darbu zināja labi Ļeņins. Tīdā to tā vai savādā, kādi Balvara darbi tika izmantoti, rakstot Gorilo plānus. Tas nu ir pierādīts. Otrs, ka viņa darbi ir izmantoti taisos pirmo tautsainības plānu 23. 4. Gadā. Un tajā laikā esot darbojies semināru Baladijāna Maskavas universitātē. Tur vēl es līdz galam neesmu ticis, neatradu arhīvos materiālus. Nu, to var vēl pētīt. Nu jā, vienīgi jāsaka gan, ka pēc Ļeņina nāves, tas bija tajā laikā, pēc tām astoņām lapusēm lielām, kur tas viss Kārļa Balvara darbs ir atstāstīts, beigās ir piezīme, par un tomēr viņam nekas labs nav ar to Kārļa Balvara. Ka jo laiki bija mainījušies un vairs nedrīkstēja viņu pārāk lielu. Tas ir interesanti. Kā mainās mūsu attieksmes. Latvijā tad viņam bija divi projekti. Pirmais projekts kolonijas Brazīlijā. Kas notika tur, to var labi, tas ir labi aprakstīt Deglava Rīgā. Tie laiki tur aprakstīti. Nesen es tikos ar vienu, tad bija Koimbra, Portugālē, tikos ar vienu jaunikli no šīs te Santa Kasarina štata no galvas pilsētas. Florian Polis. Nu, tā pašlaik ir vāciski runājoša skaista valstī. Tik tiešām tas plāns bija reāls, bet priekš tam vajadzēja daudz lielākus līdzekļus, lai to aizsāktu. Tā Latvija palika tur, kur mēs esam pašlaik un kļūstam arī mazāk.
Latvijas projekts otrais, vieta par sociālismu Latvijā, mēnesi pēc Latvijas proklamēšanas, Kārļis Balvaris uzstājās Krievu teātri, runāja par sociālo vai socialistisko Latviju. Nu, šodien 100 gadi pagājuši, nu ir redzams, ka kapitālisms kāds viņš ir ar talkoņiem, nu viņš kā vairs nestrādā, tā ka dar vēlreiz mēģināt aptiekt, ko tu Balvaris darījis. Protams, jā. Jā. Un tuvākais, kas pašlaik ir Kārļa Balvodim pēc manas saprašanas, tas ir lūk šis cilvēks, kuru sauc par fašistu un antisemītu, Lindons Laruš, vecs Vīrglans. Viņa pamatdoma tam, ko viņš raksta un cīnās, ir tas pats, tā sakot, ka valstī ikvienam cilvēkam jānodrošina potrebiciskai karzina, to, ko katram tā sakot, ir ikvienam cilvēkam jābūt iespēja saņemt preču daudzumu, nu, lai to nodrošinātu. Nu, tad saskatīt doma. Šī doma ir tāda pati kā Balvodim. Vienīgi, lai to nodrošinātu, Balvodim, Balvodis ieteic ievest valsts darba klausību, lai šo nodrošinātu. Par to Lindons Laruš nerunā. Toties viņš ļoti detaļās apraksta visu pārējo, un tas ļoti, ļoti tūs tam, kas ir pie Kārļa Balvoša. To darētu pats jau Nu, tā mēs kādreiz ar, es biju laimīgs pazīvot pie Nikolai Valaptina, tā ka mēs rakstījām to grāmatiņu. Tā es tagad pirms 2 gadiem izdevu grāmatu, kurā ir 3 balvoži kopā jau. Šajā Ņemci un Rasī, no Ņemci tāpēc, ka tur, lai nosaukums bija Mecežni Rod Balvodov. Nu, tas neinteresē cilvēkus tur. Nu, izdevniecība uzlika tādu visrakstu. Tur ir 3 biogrāfijas. Ir Dāvids Balvonis, kas veda Latviešus pareizticībā. Ir Pēteris Balvonis, par kuru šodien nerunā. Tas revolucionārais demokrāts un zeltrūpnieks. Un šis Kārļis Balvonis, par kuru arī nevisai drīkst runā. Tāda mūsā dumpīgā Balvonis dzimta. Tāpēc es uzskatu, ka mūsu uzdevumi būtu šādi. Tā ir pirmais ievest viņa Balvoža vārdu demogrāfijā. Tas vismazāk kaitīgais caurs. Izraels vēsturē ievest viņa vārdu, nu, tas ir sarežģītāk, jo tur priekšā ir revizionists Lichtenhaims. Vācijas vēsturē, es biju Berlīnas centrā ir liels vēstures muzejs. Speciāli papētīju, kas tur ir par neatkarīgiem socialistiem, sociāldemokrātiem. Nu, diemžēl viņi ir palikuši kā vidus ar sociāldemokrātiem un Spartak komunistiem īstiem. Viņi ir palikuši tur vidū un nav. Praktiski arī tā sakot, viņa vārds tur nav iedzinā. Neatrad tā sakot, Kārļa Balvoža vārdu viņa vēsturē. Nu, visaktuālākais būtu pārrakstīt Kārļa Balvoža grāmatiņu šodienai. Tas, nu, es domāju, tiešām ir pieņems, to var darīt diplomdarbu un tā tālā tīmenī. Es domāju, ka tas ir izdarāms. Nu, tie mūsu uzdevumi. Vēl, varbūt vēl vienu vārdu. Es pirms kādu tur arī pāris gadiem atpakaļ biju Vīnē. Atceraties, bija tāds Vīnes kongress pēc Napoleona karjeru, kad dalīja Eiropu. Un tur aiz tā laukuma pāri iela ir Rāsnams. Rāsnamā, preti Rāsnamam ir Popera Linkevas pieminītis. Tas ir cilvēks, kurš sekoja vai mācījās no Kārļa Balvoža. Par to viņš arī tur ir minējis savos darbos. Tam šim Popera Linkevas
šim cilvēkam tur ir krūšatāls parkā, nekā līdzīga nav Kārļa Balodina pilnums. Protams, jāatzīst gan, ka to pieminekli uzstādīja tad, kad vīne bija, kad bija sarkanā vīne. Tas pirms revolūcijas, pēc revolūcijas un pirms 34. Gada. Tā liekas, ar to esmu visu arī izstāstījis. Paldies par uzmanību.